Re, viss ēters ir te! Patvērumu Ukrainas kara bēgļiem sniedz nevien pašvaldības un brīvprātīgie, bet arī uzņēmumu un iestādes, kas piedāvā pajumti saviem Ukraiņu kolēģiem. Tā ir Ogres meža tehnikuma starpniecība. Latvijā patvērušies Černihivas apgabala meža strādes speciālisti. Un pie viņiem viesojās kolēģis Ģirds Zvirbulis. Lārisa dzimtenē bija direktore mežsaimniecības skolē Černihivas apgabala Snovskā. Viņas vīrs Anatolijs turpat vadīja mežrūpniecības saimniecību. Februārī pāris kopā ar mazdēlu Timuru devās atpūtas braucienā uz Ēģipti. Atgriezties Ukrainā bija plānots 25. Februārī, bet 24. Datumā sākās karš. Vairākas nedēļas ģimene tika mētāta pa dažādām Eiropas valstīm, bez iespējas atgriezties mājās un bez īstas vietas, kur palikt. Līdz saņēma ziņu no kolēģiem Ogres meža tehnikumā. Mēs pie viņiem bijām bijuši. Viņi bija ciemojušies pie mums Ukrainā. Saprotiet to situāciju, kādā esam. Turklāt vēl ar mazgadīgo. Viņi teica, brauciet šurp, palīdzēsim, atbalstīsim. Tādēļ ģimenē nolēmām braukt šurp. Šeit arī Ukrainas robeža nav tālu. Turklāt ir iespēja iekārtot mūsu nākotni kādā skolā vai atstāt drošās rokās. Anatolijs sarunas laikā vairāk kārt uzver – viņi nav bēgļi, jo nekur nav bēguši. Gluži otrādi, vīrietis plāno atgriezties dzimtenē tiklīdz Larisa Latvijā būs iekārtojusies darbā un mazdēls Timurs skolā. Te netāli ir tāda brīvprātīgo organizācija. Mēs jau bijām pie tiem puišiem, apspriedāmies, kādi varianti nokļūt vismaz līdz Polijas robežai. Ģimene sevi sauc par krievalodīgiem ukraiņiem. Mājās sarunu valoda ir krievu, bet arī viņi nesaprot, no kā tieši Putina Krievija vēlas viņus glābt, jo šī glābšana atnesusi tikai asinis un asaras. Visā savas dzīves laikā, visās Ukrainas vietās, kur esmu bijusi, ukraiņiski runājošie ukraiņi pret mums krieviski runājošajiem izturas kā pret līdzīgiem. Nekad nav bijušas nekādas pretenzijas. Tie visi ir Putina izdomājumi. Ukraina ir miermīlīga valsts, draudzīga tauta, čakla, ar mīlestību un mieru skatījās uz pasauli un citām tautām. Šis karš, ko 24. Februārī sāka Putins, es to pat nevaru nosaukt par karu. Tas ir terorisms visaugstākajā līmenī. Ja mēs tagad visa pasaule kopā nenostāsimies pret šo necilvēku, tad rīt tas var vērsties pret jebkuru citu valsti. Mēs dzīvojam uz vienas kopīgas planētas. Tas ir tā, it kā mūsu kopīgajai mājai norauc jumts. Ja mēs to nesalabosim, tad lietas un nokrišņi, kas pašlaik skar tikai Ukrainu, sabojās arī citus dzīvokļus un iznīcinās māju. Nevajag dzīvot ilūzijās, ka tas citus neskars. Es jūs ļoti lūdzu, palīdziet pārtraukt karu. Vēl vairāk par karu ģimene šausmina Putina izvērstais informatīvais karš. Mums Krievijā ir daudz draugu, daudz radu, bet viņi netic mums saviem radiniekiem. Viņi saka, ukraiņi paši to sāka. Ukraiņi esot fašisti, kas apspiež krievalodīgos. Tie ir meli, šausmīgi meli. Mēģinājumi viņiem skaidrot ir kā pret sienu. Es saku, pirms diviem gadiem taču bija atbraucis, bijāt pie mums ciemos, apkampāmies, pasēdējam, pastaigājam, parunājam, pasmējāmies un priecājāmies. Mēs vienā mājā esam auguši, bet pa šiem diviem gadiem esmu kļūst par fašistu, banderovieti. Sarunu uz brīdi pātrauc dzīvokļu saimnieks Klāvs, kurš atgriezies ar saremontēto vejas mašīnu. Klāvs ģimenei nevien palīdz ar saimnieciskām lietām un dokumentiem, bet arī cenšas uzmundrināt ukraiņu draugus un kaut uz brīdi novērst viņu domas no kara šausmām, piemēram, izrādot savu dzimto Ogri. Kādreiz mēs domājam, nu, esam izkāruši kādu Ukrainas karodziņu, kas tur tāds liels ir, bet es pats redzu, ka viņi iet un pa katru karodziņu savu būs izkārto, ļoti priecājās un ļoti sirsnīgi uzņem. Šie karodziņi un simbolika ukraiņiem dod cerību, ka arī pārējā rietuma pasaule viņu sāpi sapratīs, tāpat kā baltieši un poļi. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.